pirms mēs sākam, gribu pateikt lielu paldies visiem, kas ir piesakojuši šim kanālam un seko līdz šiem vlogiem. Es to ļoti, ļoti novērtēju. Paldies! Bet tiem, kas netīšām tikai tagad ir ieklīduši, tad nu man sauc Roberts Vītols un man dzīve grozās ar filmēšanu. Tieši filmēšana man ir palīdzējusi nokļūt dažādās pasaules vietās un redzēt dažādākās lietas. Tad nu turpinām mūsu piedzīvojumus un paldies tev, ka skaties šo video. Čau visiem! Vēl vien forša diena Amerikā un šodien man ir plāns nopirkt GoPro, jo šobrīd filmēju GoPro 3+, tad es gribu nopirkt GoPro 6. Dabūju karmu gripu. Ej, kur baigi forši. Pēc navigācijas brauc. Ko jūs vēlēsieties no Bačika? Vai esmu pārāk izvēlīgs, vai man te nekā nav. Kaut kāds beach, rekordoti beach iemot. Un šajā brīdī viss palika daudz interesantāk. Mums sāk parādīties dīvainas skaņas mašīnā. Tā skaņa ir... Tā ir ledus skapja? Mazai atkāpēji. Tie, kas palaid garām. Mums radās ideja uztaisīt ledus Bačika Teslas priekšējā nodalījumā. Jo ir karsts laiks un portatīvais bāniņš likās ģeniāla ideja. Bet izskatās, ka tas nepaliks bez sekām. Diemžēl. Viss ir izslēgts ārā. Es nezinu, kā to skaņu dabūt nost. Saprot, mums ar šitādu skaņu būs vēl turmākās, cik dienas jādzīvo. Tas ir šeit tā skaņa nāk no šeienas. Un nekas nemainījās. Šī skaņa palika. Spiedu mēģināja visādas pogas, spiest kombinācijas, apklusināt, bet tas nemainījās. Ā, jā, navigācija, tas ir? Nogriez pavisam, vēl pagriez to. Vēl nogriez. Jā. Hey, you fixed it! Tā skaņa, zini tikai zobi, ka trīc augstumā. Klaus zobi, esam augstus palīgi. Jā, pamāja. Atā, atā, tu mašīnie. Ielēt, zini, ko tagad aizējām? Ceķeram zīmes, ielēsim zīmes. Jo, mēs kūdzējām visu dārumu visu, nu. Taču zini, kā žigulim parasti grīdā, bet nu. Kā sakars tu vispār? Skrien, pēle! Inženieru bļaujiens! Un šādi izskatās biznesa kartiņa, jeb vizītkarte Kalifornijā. Viens vietējais fujeks mums tādu iedēva. This is like an emergency switch. Like if anything happens, just take this little. And these are my switches. So I'm in a lowrider. It's awesome. Oh, okay, okay. Now this one. Okay, all right. Now tap this one up. Ej, nu es... Shit! Krošu pie čekiem, kas ir lowrideriem mauc. Tikko niknaks saplēs viņam taču. Viņi tagad mēģina sataisīt. Te kaut kas sāk tecēt. Eļa! Like an O-ring that hold the fluid in the cylinder. Okay. The O-ring is gone. Esam bīšiņā atnākuši. Te ir tieši tā kā GTA, vai ne? Bela? Tā kā GTA. Reāls GTA te iet vaļā.
get high. Paldies tev liels par skatīšanos, uzrakst komentāru, vai šādu tipu video tev patīk un varbūt vēlēs kādus vlogus tieši par tehnisko filmēšanu vai montāžu. Un neaizmirst abonēt šo kanālu un ieskaties mūsu jaunajā bodē purbaltics.com. Čau!